Re, viss ēters ir te! Jau ceturto reizi pēc kārtas tiek organizēta labdarības akcija White Friday. Tās mērķis arī šogad ir veicināt sabiedrības iesaistu un vākt ziedojumus vairāk nekā 90 labdarības un nevalstiskajām organizācijām, kam ikdienas darba veikšanai īpaši nepieciešams finansiāls atbalsts. Un par tēmatu šorīt uz sarunu esam aicinājuši Ziedot LV vadītāju Rūtu Dimantu un sociālā projekta Neklusē pārstāvi Mariku Andžāni. Labrīt! Labrīt! Ja jāteica, ka šī akcija savulaik aizsākās kā atbilde vispasaules Black Friday iepirkšanās drudzīm, kad akcijas organizatori mudināja iedzīvotājus tomēr iepirkšanās vietā vairāk nodarboties ar labdarību un ziedošanas azartu un izceltos labos darbus. Rūta, kā pa iepriekšējām reizēm ir veicējis ar šo akciju un cik tad atsaucīgi ir iedzīvotāji? Jā, nu, mēs tiešām mēģinājām izmantot šo melno piekdienu, tātad par viszemāko cenu dabūt vislabāko darījumu. Un arī labdarībā mēs gribam parādīt to, ka ar mazu ziedojumu var paveikt ļoti daudz, atrodot to īsto organizāciju. Un pagājušajā gadā Baltās piekdienas vai White Friday laikā bija 84 000 eiro saziedot, kas ir ļoti ievērojama summa nu, tādā īsā laikā. Un tas otrs vēl tas iemesls, kāpēc tāda akcija ir atgādināt, jo tajā ziņu gūzmā mums ir pašiem daudz ar ko nodarboties. Un tad, kad vēl atnāk un pieklauvē un saka, hei, ir Baltā piekdiena, varbūt varētu paskatīties savā makā un ir liekas eiro vai pieci un novirzīt labam mērķim, tad cilvēki arī atsaucās. Un tiešām šogad ir 90 iniciatīvas, kam var ziedot. Kas ir šīs iniciatīvas organizācijas? Kā tās arī ir izvēlētas tieši Baltās piekdienas vai White Friday kustībai? Nu, principā tās ir visas organizācijas un visi projekti, kas ir gan Ziedot LV mājaslapā, gan Mobilī mājaslapā. Tātad tie, kas piesakās, tur atbilst, kā saka, iesniedzams pieteikumus un spēj arī mums sniegt atskaites, tad jebkurš, kurš dara labus darbus, var pieteikties. Tā nav tāda demokrātiska platforma. Un, manuprāt, ir ļoti labi, ka ziedot var ļoti dažādās platformās. Formās, katram, kur ir ērtākā. Mm. Sociālais projekts biedrība Neklusē. Kas ir tā ikdiena šai biedrībai? Mūsu mērķis Neklusē ir samazināt mobingu Latvijas skolās. Un, jā, mēs nodrošinām bezmaksas risinājumus skolām mobinga mazināšanai, kas ir man gan mācību materiāli, gan mobilā lietotne, kurā skolēns, tad, kad viņš jūt, ka vēlas un ir nepieciešams uzsākt, saziņu, piemēram, ar psihologu, bet nejūtas ērtiet uz psihologu kabinetu vai runāt ar kādu pieaugušo mutiski, tad atbilstoši var caur mobilo lietotni uzsākt šo te čatu un pēc tam justies arī drošāk turpināt komunicēt arī klātienē. Cik bērniem, jauniešiem līdz šim ir sniegta palīdzība šādā veidā? Arī jūsu starpniecību? Jā, aptuveni 100 bērni ir izmantojuši mobilo lietotni, un taču mazākās skolās tieši psihologi saka, ka runājot par mobingu, par neklusē, ka ja tu saskaries, tev nedrīkst klusēt un tev ir jāvēršās, un tad vairāk arī klātienē vēršas tieši pie psihologiem, un tieši runāšana un arī tā teikt rīcība ir tas, kas arī skolēns mudina vērsties pēc palīdzības. Jā, nu šķiet, ka mobīns tāda aktuāla tēma pēdējos gados noteikti. Nu, cik izaicinājumi pilna tēma, kā jūs raksturot, tā ir? Mobīns tā ir tēma un problēma, kas ir bijusi Latvijas skolās gadiem. Diemžēl tā ir tikusi ignorēta un teikt, ka tas ir normāli un pieaugušiem tur nav jāiesaistās. Bet tas, par ko mēs Neklusē jau 4 gadus runājam, ka mēs nedrīkstam ignorēt, jo tas, ko mēs arī šajā gadā esam redzējuši vardarbības jau gadījumi, kas ir fiziski, tas ir tādēļ, ka šī problēma netika risināta. Un tādēļ saicinātu ikvienu, ne tikai ziedot, bet arī, ja bērna klasē nu, ir aizdomas, ka notiek vardarbība emocionāla vai fiziska, bet kāds jūsu bērns tieši nav iesaistīts, tad runāt gan ar bērnu, gan ar skolotāju, tad kā mēs vecāki, kā iespējams, kā cits sabiedrības loceklis var iesaistīties, lai mobingu mazinātu. Rūta, šis ir tiešām sarežģīts laiks. Nemaz nerunājot jau par emocionālo spiedienu, ko ļoti daudz cilvēku, protams, pārdzīvo, bet viss paliek dārgāks, rēķini milzīgi, pārtika dārgāka. Ko redz Ziedot LV, cik cilvēki vispār spēj šobrīd palīdzēt viens otram?
Es teiktu, ka Latvijas sabiedrība ir apbrīdojama atsaucīga gan palīdzot Ukrainai, gan palīdzot šeit uz vietas. Jāsaka gan, ka mēs vēl lielos rēķinus neesam redzējuši, un tā palīdzības strauma nav milzīga, laikam laikapstākļiem pateicoties. Bet tas, kas ir, kad ir tāda nobriedusi sabiedrība, saprot arī kā neklusē gadījumā, ka mums pašiem ir jāiesaistās, lai kaut ko paveiktu, izmainītu, nevis kāds no malas atnāks to izdarīs. Starp citu, runājot par palīdzību Ukrainai, Ziedot.lv mājaslapā ir redzams šīs jaunās iniciatīvas Stopify, nevis Spotify atzīmēšu, bet Stopify logo. Ziedot.lv ir tā Latvijas organizācija, kas šo starptautisko iniciatīvu kūrē Latvijā. Faktiski tā ir Latvijas iniciatīva Stopify. Māris Upinieks, tāds radošs cilvēks, atnāca pirms kādu laiku pie mums, ka viņš grib radīt tādu starptautisku iniciatīvu un Stopify tiešām, ka mēs varam abonēt Ukrainas uzvaru, pieteikties regulāram ziedojumam vai līdzīgi kā mēs regulāram maksājumam straumēšanai piesakamies Spotify muzikai. Un kopā ar Ukrainas vēstniecību šis starptautisks projekts vākt visā pasaulē līdzekļus Ukrainas armijas atbalstam. Un jāsaka, jau 24 valstis, cilvēki no 24 valstīm ir pieteikuši šos te regulāros ziedojumus, parakstījušies par Ukrainas uzvaru, par brīvību, par mieru, un tāpēc aicinu arī jāienākt vai nu Ziedot.lv mājaslapā, kur ir atsauce uz to. Ziedot.lv ir tas, tā šajā iniciatīvē tas, kas nodrošina visu labdarības pusi, gan finanšu pārvaldību, gan palīdzības sniegšanu. Un Stopify mēs ceram būs, ka mēs būsim kā valsts ne tikai kas lielāko militāro budžetu daļu ir iedevusi Ukrainai, bet tā, kas arī ir palīdzējusi izveidot starptautisku atbalsta platformu ar ziedojumiem. Bet šodien tad šī akcija White Friday, varbūt lūkšu sarunu tuvojoties sarunas noslēgumam, katrai no jums kādu argumentu, kādēļ šis ir tas laiks, kad palīdzēt, kādēļ šis ir tas laiks, kad iesaistīties un arī darīt labus darbus. Tas, ko mēs bieži vien esmu dzirdējusi, ka mums ir sabiedrībai rūp, katram mums rūp kādu no tēmām, un mēs redzam, ka trūkst risinājumu. Un šīs rūpes es aicinātu pārvērst rīcībā, kas ir vai nu pašam iesaistīties kaut ko darīt, vai kas ir iespējams vieglākais un risinājums ir arī noziedot tai organizācijai, kas dara to darbu, lai tā problēma, tā joma, kas jums rūp, tiešām tiktu uzlabota. Jā, es ieteiktu tiešām izmantot to savu iepirkšanās azartu, kāds nu katram ir, un šoreiz mēģināt nevis iepirkties, bet atrast labāko piedāvājumu labdarības risinājumu.